Bērnu vokālais ansamblis Magonīte. Paldies! Paldies brīnišķīgajām Magonītēm un brīnišķīgajam Magonim! Paldies! Nu ko, mēs turpinām to, kas mums, kā saka, šeit uz skatuves notiek. Jūs turpinat mūs vērot, skatīties un, protams, arī iepirkties šajā brīnišķīgajā zāļu tirdziņā šeit Rīgas sirdī doma laukumā. Ir ziniet, pēc seniem nostāstiem par Jāņiem un Jāņa tēliem drīkstēja saukties tikai svēti vīri, kuri senču ticību ir uzturējuši tautā. Latviešiem tas ir Jānis, bet ir arī citām tautām kaut kas ārkārtīgi līdzīgs. Lietuviešiem tas ir kas? Joņas, ne, tas ir latgaliešiem. Nē, Lietuvie, bet līdzīgi ir. Lietuviešiem tas ir Jonas, igauņiem Jāni, ja? Nu, apmēram, man tā rakstīja, bet varētu būt, vai ne? Kā, lasās kā Jāni, poļiem Janeks, ja? Spāņiem Juan, man rakstīja, bet visdrīzāk lasās kā Juans, bet vienalga viņš ir Jānis, izrādās Juans, mums arī ir Jānis. Indiešiem Devjana, ja? Slāviem Jans un latīņu valodā Janus. Tā ir senajās mitoloģijās viena no centrālajām dievībām. Tāpēc saņemsimies, mīļie, un kā saka, ielīgosim tos Jāņus tā kā pienākas, lai auglības svētība nāktu pār visu mūsu zemi, visiem mums, tātad cilvēkiem, un arī pār visiem lopiņiem. Lai šie svētki dod mums drošu un skaidru prātu. Nu, varbūt rīt, nē, bet parīt, nu, gan. Lai pilnīgi drošu un skaidru prātu. Viena no skaistākajām vasaras saulgriežu tradīcijām, protams, ir Jāņu uguns kuršana. Tiek uzskatīts, ka Jāņu uguns svētku vakarā pieņem sevī saules gaismu. Tādēļ to aizdedzina līdz ar pēdējiem saules sariem, un obligāti šī uguns ir jānosargā līdz pat saulēktam. Uguns, kuru parasti mēs kurinam augstā vietā, pakalnā vai kārts galā, lai gaisma apspīdētu iespējami lielu apkārti, nestu svētību un aizdzītu prom visus ļaunos garus. Bet, ja nu mums nav tās Jāņu uguns, vismaz šobrīd, vai arī mazums rīt kādam, kā saka, neiznāk būt tādā vietā, kur var iekurināt Jāņu uguns, kuru, tad nu, mēs tos ļaunos garus varam aizdzīt arī citādā veidā, jo man šķiet, ka ļaunie gari mūk no priecīgiem, smaidīgiem, skaistiem un brīnišķīgiem cilvēkiem. Līdz ar to mēs varam dziedāt, mēs varam dejot un mēs varam priecāties par dzīvi, un tad neviens ļaunais gars mums netiks klāt. Tieši to mēs gribam darīt arī šobrīd un pašlaik. Varbūt tie, kuri, kā saka, nav dejotāji, ne, nu visi mēs esam dejotāji, vai ne? Bet tie, kuri nav dejotāji tautas tērpos, varētu atkāpties vienas 3,2 soļus atpakaļ. Nu, lai te mums ir mazliet vairāk rūmes, vēl mazliet.